Rēzeknes novada turisma informācijas centrā šobrīd notiek aktīva rosība. Centra darbinieki gatavojas turismu izstādē Baltūrdī 2011, kas risināsies Rīgā jau pēc pāris nedēļām. Informācija liecina, ka šo izstādi katru gadu apmeklē vairāk nekā 10 tūkstoši cilvēku. Latgales reģiona attīstības aģentūra plāno piedalīties izstādē un uzskata, ka tas ir svarīgi. Tas ir viens no lielākajiem gada notikumiem Latvijā turisma jomā, kurā tad tiek izplatīta šī informācija par visām Latvijā esošajām turisma vietām, piedāvājumiem, pakalpojumiem. Šis pasākums būtībā ir svarīgs, jo katru gadu mēs arī piedalāmies. Latgales attīstības aģentūra iecerējas izstādē vairāk pastāstīt par to, kāpēc Latgale turistiem var būt interesants galamērķis. Tādēļ nolēmts, ka izstādē līdzdarbosies vairāki reģionu uzņēmēji. Latgales stenda platība izstādē būs iespaidīga. Latgales stenda platība šogad ir 126 kvadrātmetri. Jau plānots, ka izstādi Latgalē pārstāvēs Krāslavas novada keramikas Valdis Pauliņš, zemnieku saimniecība Kurmīš ar zāļu tējām un degustācijām. Rēzeknes novada zemnieku saimniecība Apkalnmājas rādas izstrādājumiem, Aglonas novada zemnieku saimniecība Upenītis, kā arī citi uzņēmumi. Katru gadu mēs cenšamies, un kā arī visi citi, kaut ko savādāku parādīt, kaut kādu sevi pozicionēt drusītiņu, citādi, kā varbūt iepriekš gados. Šogad būs tāds interesants, tāds atraktīvs moments tēkrekliņu izsole. Uz šiem tēkrekliņiem būs dažādi saukļi. Izstādē, ka viens interesants varēs iegādāties gan Latgales amatnieku darinājumus, gan zemnieku saimniecību piedāvātos ražojumus. Būs iespēja saņemt turisma ceļojumu un naktsmītņu piedāvājumus par ievērojami zemāku cenu. Dalība izstādē ir nozīmīga gan turisma informācijas centriem, gan uzņēmējiem, jo apmeklētājiem vienu vietu tiek radīta iespēja saņemt daudz noderīgas informācijas par turisma iespējām Latgalē.